Pēc neveiksmes Saeimas vēlēšanās partijas Saskaņa vadība tiks uzticēta 3 līdzpriekšsēdētājiem. To mēs uzzinājām sestdien kongresā, ka šajos amatos būs partijas līderis Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs, arī bijusī Saeimas deputāte Regīna Ločmele un Rīgas domnieks Andris Morozovs. Un intervija šorīt ar Saskaņas līdzpriekšsēdētāju Regīnu Ločmele. Mēs runāsim gan par partijas darba organizāciju, gan arī par Zolotodas traģēdijas iztiesāšanu, kurā ar kārtējo spriedumu neapmierināts ir visas puses. Jā. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Sakiet, tad tehniski un vispār konceptuāli, kā Saskaņa strādās trīs līdzpriekšsēdētāju vadībā? Vai tas ir tāds tiešām viens pret viens pret viens, viena līmeņa paritātes priekšsēdētāji, vai tur ir kāds vairāk galvenais? Izstāstīšu godīgi. Tad, kad neviens neticēja, ka sievieta varēs pārņemt varu Saskaņā, es izstrādāju koncepciju par to, kā pārvarēt krīzi partijā. Tas, ka krīze ir, bija nepārprotami, un tā bija tieši mana ideja, ka mums ir nepieciešama krīzes vadība uz pārējais periodu, kuru kongress noteica vienu gadu ietvarā. Un tieši trīs līdzpriekšsēdētāji, mēs neaizgājām līdz gala, mana ideja bija, lai katram no trim būtu arī veto tiesības, jo tādā veidā mēs varētu pārvarēt pamat problēmu, kas bija pašai partijai iekšienē. Tā bija zināma personību, tāda līderības problēma, personību kults, uz ko norādīja absolūti visi, jo līdz šim lēmumi partijā tika pieņemt ļoti šaurā cilvēku lokā, pat neinformēt ne ierindas biedrus, ne pirma organizācijas. Un bija svarīgi parādīt, ka pārmaiņas sākas ar to, ka mēs runājam ar pašas partijas biedriem un pieņemam lēmumus kolektīvi, koleģiāli. Teikšu tā, mums pirmdien notika jau pirmā jaunās valdes sēde, un mums notiek nemitīga komunikācija trīju līdzpriekšsēdētāju starpā. Un tieši tas, par ko jūs noteikti jautāsiet, par situāciju Latgalē, kura vairāki mūsu biedri paziņoja vai par izstāšanos no partiju, vai par to, ka viņi vēlas tur boikotēt mūsu kongresu. Mēs tagad, lai saprastu situāciju, jo atgādināšu aicinājumu boikotēt kongresu, parakstīt 3 cilvēki. Bet biedru skaits mums tur ir krietns. Un mēs triju līdzpriekšsēdētāju starpā sadalījām, ka katrs no mums zvanīs kādam no partijas biedriem. Un atvērs ļoti interesanta aina, ka nemaz nav tur nekādas vienprātīga atbalsta Bartaševiča kunga aicinājumam. Tieši otrādi ir mūsu biedri, kas izsaka atbalstu gan kongresa lēmumiem, gan izsaka gatavību turpināt strādāt. Un par šīm dienām mēs pat dabūjam jaunus iesniegumus no cilvēkiem, kur vēlas iestāties partijā. Nu, tas par to atbalsta bāzi, bet šobrīd arī par to nedaudz arī vēl turpinot. Bet, ja mēs pabeidzam jautājumu par tiem strateģiskiem lēmumiem, arī par finansējumu, tā skaitā, kā trīs līdzpriekšsēdētāji, piemēram, nu kādam taču ir tās gala paraksta tiesības, es pieļauju, vai jūs sakāt, katram no cilvēkiem ir veto tiesības, lai pārvaldītu arī partijas finansējumu, kas ir visai tāds kuplis no valsts. Kongresā tika mainīti statūti, un šī problēma organizatoriski ir atrisināta. Arī jautājumi, kas saistīti ar finansu izlietojumu, tiks pieņemti koleģiāli. Tagad. Un tas nozīmē, ja jūs trietā nevienojaties, tad lēmumi netiek pieņemti? Mums ir jāvienojas. Ja mēs nespēsim panākt konsensus, tad to lēmumu pieņem valde. Vai valde, starp citu, ir mainīts sastāvs uz 80%. Mainīt sastāvs 80% apmērā. Jā, ir pilnīgi jauni cilvēki. Jā, absolūti. Jauni arī vecumziņā. Šis finansējums valsts, kas šogad Saskaņas kontā 330,518 eiro, nu, tas ir kā nav maz priekšpartijas, kas nav arī parlamentā, bet kāds ir tas jūsu strateģiskais redzējums par tā izlietojumu? Darbojoties ārpus parlamenta, pati minējāt, ka ir šis jūsu krīzes pārvarēšanas plāns, nu, tad kā Saskaņa tagad kalibrēsies attiecībā ar saviem vēlētājiem un attiecībā uz politisko varu, kas ir partijas tomēr nu, primārais pastāvēšanas mērķis? Protams. Krīzes vadības laikā ir nostādīts pamatmērķis stiprināt partijas kapacitāti. Un ļoti ambiciozs mērķis izveidot un stiprināt pirmorganizācijas katrā
no jaunizveidotām Latvijas pašvaldībām. Priekš saskaņas tas tiešām ir ambiciozs uzdevums, jo nav noslēpums, ka mūsu pozīcijas, piemēram, Kurzemē, līdz šim bija diezgan vājas, nu, izņemot lielas pilsētas Liepā un Ventspili. Un pašlaik ar kongresa lēmumiem, ar valdes maiņu un krīzes vadības ieviešanu, mēs varētu ķerties pie šī uzdevuma izpildes. Jo līdz šim bija tā, tad, kad uz līderību partijā pretendēja gan Aleksandrs Bartaševičs, gan, piemēram, Nils Ušakovs, skanēja jautājumu, nu kā tad jūs vadīsiet? Tu, Aleksandrs, vadīsi partiju no Rēzeknes un tu, Nils, no Briseles? Un tieši tie trīs cilvēki, kuri ir stipri līderi, mums katram ir sava partijā, es domāju, atbalsta grupa. Ja? Jo cilvēki ir dažādi un tāpēc bija nepieciešami šie dažādi līderi. Tā nav nejaušība, ka tieši mūsu trijotne tagad ir līdzpriekšsēdētāji. Mēs sadalīsim šos uzdevumus tā, lai izceltu katra no līderu priekšrocībām un panāktu maksimālu efektivitāti. Starp citu, jūs jau pieminātais Aleksandrs Bartaševičs vispār ir apšaubījis sestdien notikušā kongresa lēmumu likumību. Jā, paldies Aleksandram par iespēju vēlreiz pārbaudīt kongresa dokumentāciju. Varu apliecināt, ka tur absolūti viss ir kārtībā. Es nestāstīšu garlaicīgas nianses. Es vēlos izmantojot tādu lielisku iespēju tikai izteikt nožāli, ka Aleksandrs tomēr neatbrauca uz kongresu un nemaz nav pamēģinājis pacīnīties par līderību partijā un par priekšsēdētāju. Amatu. Bet tad jūs skatījumā viņš ir un paliek lojāls partijas biedrs? Ziniet, pirmdien mums bija pirmā jaunās valdes sēde, un mēs izrunājam situāciju ar Aleksandru. Tieši tad pieņemam lēmumu, ka mēs sazināsimies ar katru no partijas biedriem, gan Rēzekne, gan Rēzeknes novada, gan Lucas novada. Nemaz nebija nekādas domas par to, ka visi šie cilvēki, kuri neatbrauc uz kongresu, paliek partijā. Bet mēs tieši uzturējam valdes sēdi un saka, o, Aleksandrs izvietoja jauno video TikTokā. Ja? Un, ziniet, es paskatījos un sapratu. Tā kā es varu šodien droši teikt, tas ir izrunāts ar citiem diviem līdzpriekšsēdētājiem, gan ar Andriju Marozu, gan ar Nīlu Ušakovu. Jautājums par Aleksandra Bartaševiča izslēgšanu ir tikai laika un tehnikas jautājums. Tātad Aleksandrs Bartaševičs tiks izslēgts no partijas saskaņa? Jo viņa pēdējā uzrunā ir nepārprotami statūtu pārkāpumi. Kas tieši viņa uzrunā? Partijas diskreditēšana. Tātad Bartaševičs ir diskreditējis partiju saskaņa un par to tiks izslēgts? Pirmkārt, viņš meloja. Mūsu partijas kongresa gaitu varēja vērot jebkurš, ik viens. Tā mums bija tiešraide Facebookā. Un stāstīt, ka kongresa netika runāts par sakāvis parlamentārais vēlēšanas cēloņiem, par to, ka mēs nedomājam par to, kā palīdzēt cilvēkiem enerģētiskas krīzes, inflācijas un recesijas apstākļus, ir absolūtie meli. Es saprotu, ka viņam svarīgi ir kaut kādi politiskie paziņojumi, bet nevajag pazemoties līdz meliem. Partijām, nu, gluži tāpat kā uzņēmumiem, ir tāds zināms dzīves cikls, ka tā ir virsotnē un tad sāk lēnām slīdēt, ir tā krītošās zvaigznes periods, un ja neizķer pareizajā brīdī, nu, tad tā zvaigzne var izdzist pavisam. Saskaņa neapšaubām šobrīd ir krītošās zvaigznes periodā, un jautājums par to, vai cik liela jums pārliecība, ka jūs spēsiet to kritisko robežu nepieļaut? Jo skaidrs, ka arī vēlētājs starpā visticamāk, nu, tie viedokļi arī Urbanovičs kungs piezīmē, ja mēs spaudām attieksmi pret Krievijas iebrukumu Ukrainā, pret Ukrainā notiekošo karu, un daudziem tas nav bijis pieņemami. Teikšu tā, partiju veido cilvēki. Viss, kas notiek ar cilvēkiem, ir sociālie procesi. Un sociālais procesos matemātikas formulas nedarbojas. Tur nekad nebūs viens pret vien, plus viens divi. Tur varētu būt no nulis līdz bezgalībai. Viss ir cilvēku rokās un nekādu likumu nav.
Es pati pasniedzu dažas disciplīnas tieši sociālajā zinātnes un zinu to teoriju, kur salīdzina organizācijas gan ar cilvēka mūžu, gan lūk šīs teorijas par lēcošām un kritošām zvaigznēm. Es domāju, katra cilvēka rokās gan kļūt par zvaigzni, gan palīdzēt citiem. Tāpēc līdz pirmajām, manuprāt, nopietnējām vēlēšanām, jo pirmās vēlēšanas mums būs Eiroparlamenta vēlēšanas, kur ir personību sacensība. Un saskaņā ticiet man to personību, kuras ir zvaigznes, tiešām politiskais debesis ir daudz. Bet pirmās nopietnas būs pašvaldības vēlēšanas, un tieši uz šo mērķi būs koncentrēt absolūti visi partijas finanses un cilvēciskie resursi, arī organizatoriskas pūles. Un es domāju, ka tie 2,5 gadi arī parādīs, vai mums ir jāmaina nosaukums, vai mums ir jāmeklē citi kaut kādi svaigi partneri. Zināms, laiks būs ka to visu pārspriest. Sakiet, lūdzu, tomēr jūs pieminējat personības. Mēs runājam arī par Aleksandru Bartaševiču, kurš tad varētu tikt izslēgts no partijas, par Andreju Elksniņu, kurš ir aizgājis. Nu, nevar noliekt, ka viņiem tomēr arī kā reģionālām personībām ir sava sekotāja daļa. Izskanējis arī, ka viņi varētu veidot varbūt pat kopā kādu reģionālu politisku spēku. Kā jūs par šajā sakarā definējat savu elektorātu? Un vai krievalodīgais vēlētājs nu, savā ziņā arī redzot arī stabilitātes panākumus, nav radikalizējies. Un kā tad jūs uz šī spektra fonu saskatāt to savu vēlētāju? Vēlreiz atkārtošu. Vēlētāji tie ir cilvēki, kuri no rīta var pamosties vienā noskaņojumā un vakarā mainīt šo noskaņojumu. Mēs dzīvojam kara apstākļos. Krievvalodīgie cilvēki tiešām atrodas izmisumā un nesaprašanā par to, kā rīkoties, kā ir pareizi. Mums tagad ir laiks palīdzēt šiem cilvēkiem saprast svarīgāko. Mums arī jāsaprot tas. Bet skatoties uz to, kas notiek Latvijā, absolūti skaidrs ir tikai viens. Mums ir jāveido vienota tauta. Es pat, man nepatīk tāda skaļa vārda, ka vienota politiska nācija. Mēs visi šeit dzīvojam Latvijā, tā ir mūsu vienīga dzimtene, kuru mums ir jāaizstāv visiem spēkiem un visiem kopā. Man ir ļoti žēl, ka saskaņa nebija spējīgā pēdējās vēlēšanās pārliecināt cilvēkus palikt mūsu pozīcijas, un viņi atbalstīja tādas partijas, kuras aicina stāties ceļa uz nekurieni. Sarunas noslēgumā par citu tematu. Jūs esat biedrības Zolotoda 21.11. vadītāji. Nu, pat otrās instances lēmums atkal jau, var teikt, visas puses ir neapmierināts ar šo lēmumu. Atzīts par vainīgu joprojām tikai viens un tas pats cilvēks. Tas īpaši sarūktina cietušo ģimenes. Kā jūs redzat, kādam turpinājumam būtu jābūt? Esmu jau paudusi, ka mūsu lēmums būs nepārprotams. Es nezinu, nevaru pateikt tikai precīzu cietušu skaitu, bet daļa cietušu vismaz. Tiklīdz beigsies tiesvedības process, es domāju par, ja es zinu, ka noteikti Ivara Sergeta advokāts Veselnieku kungs iesniegs kasāciju, vismaz viņš. Tiklīdz beigsies tiesvedība trešā instance, mēs noteikti gatavosim civilu tiesisko prasību pret valsti, jo spriedumi gan rajona tiesai, gan apgabala tiesai norāda uz to, ka tiesas ekspertīze parāda valstī uz Zolotūdas katastrofas brīdi nebija izveidota efektīva būvniecības, uzraudzības un kontrolas sistēma, kas varēja nepieļaut 54 cilvēku bojājai. Prasība pret valsti pieprasot arī finansiālu kompensāciju? Protams. Saskaņā ar likumu tur ir zināms ierobežojums. Es domāju, finansiāls tur vairs nebūs prasīti miljoni. Un naudas prasībā arī nav pamats, nav galvenais. Galvenais ir panākt taisnīgu tiesu. Paldies par interviju šorīt un noteikti sekosim līdz arī kā partijas saskaņa stratēģiskais plāns tad praksē īstenojas. Palīdzēs gan cilvēkiem, gan Latvijai. Paldies. Paldies. Saskaņas līdzpriekšsēdētāja Regīna Ločmele.